Re, viss ēters ir te! Šodien transporta nelaimes gadījumu un incidentu izmeklēšanas biroja pārstāvi kopā ar tehniķiem demontēja un nodeva metalurģiskām ekspertīzēm sestdien Rīgas lidostā incidentā iesaistītās Air Baltica lidmašīnas priekšējo šasiju. Pēc sākotnējās apskats konstatēts, ka šasijas mehānismā salūzusi aptuveni 5 cm gara skrūve, kas neļāva to nedzievilkt, nedz izlaist. Pagaidām ekspertiem nav skaidrs, vai notikušajā vainojam tikai skrūve. Skrūve salūza, un viņa nobloķēja to ievilkšanas, izvilkšanas mezglu, un nevarēja, viņa nofiksējās tādā stāvoklī, ka viņa nevarēja ne izvilkt, ne ievilkt, ne izvilkt, izlaist. Tieši tā skrūve nobloķēja. Tikai jautājums ir, kas ir pirmcēlons? Skrūve salūza, bet kāpēc viņa salūza? Bet... Iespējams, ka skrūve nav vainīga. Ka tur bija tajā mezglā... Kādas citas lietas, kāpēc skrūve lūza un nobloķēja? Kādas? Nu, iespējams, korozija bija vai ne, jo tu viņi saistīti vēl ar citiem mehanismiem tajā mezglā. Trups norādīja, ka pēdējo gadu laikā šis ir pirmais šāds incidents Bombardier Q400 lidmašīnām. Latvijas televīzijā jau stāstījām, ka sestdien Rīgas lidostā Air Baltica lidmašīna, kurai bija paredzēts reiss uz Cīrihi, veica avārijas nosēšanos.